Divas reizes uzaicināts uz NFL jeb amerikāņu futbola līgas starptautiskajām pārbaudēm, 197 cm, 120 kg aizsardzības balsts un amerikāņu futbola spēlētājs un amerikāņu futbolists, tieši Eiropā pagaidām spēlējošs Kārlis Gustavs Brauns. Esi sveicināts. Sveiks. Uzreiz pirmais jautājums, cikos šodien tu aizgāji gulēt? 5.20, laikam 5.30, tāds īsais powernapiņš sanāca. Nu, tas tev arī gada notikums, jā, kā mēs skatāmies uz tādu pasaules vērienu, NFL, Super Bowl fināla cīņa, skatītākais sporta notikums. Nu, es uz tie jautā man personīgi. Man personīgi, man gada notikumi ir manas spēles, bet šis ir jautri, šis ir kaut kas ziemā, ko padarīt. Bet kas ir, es nezinu, tavi čatiņi, draugi, ar kuriem tu komunicē, kas bija tās lietas, ka varbūt pēc fināla cīņas? Toms Brēdīs, ko jūs apspriedāt, tur bija kaut kāda epizoda, varbūt no... Nē, nu, tur plēmē jau viss bija tas, ka vienkārši tā bija disciplīnas salūzums bija čīfa pusē, vienkārši, jo tas ir ļoti daudz, tāksim, plēmē, es visu iepriekšējos gadus man ļoti nepatika Brēdīs, un šogad man bija beidzot, nu, tāds, nu, ja viņš uzvarēs šogad, nu, tad tur nav vairs diskusijas, viņš ir labākais. Un jā, nu, tieši tā, viņi spēlē ļoti disciplinēti, aizsardzība bija ļoti, ļoti skaista, viņi nospēlē ļoti uzmanīgu uzbrukumu, un Kansas vienkārši salūza. Seši tituli pirms tam, tagad septiņi, un tu saki, nebija viņš tev labākais spēlētājs. Nu, ir, pirms tam vienmēr bija arguments, ka viņš bija zem viena trenera, un viņš ir vienā sistēmā, un tāpēc arī tas strādāja, jo tas bija tas viņu duets. Kā viņi izšķīrās, nu, Brēdīs parādīja, ka nē, ka viņš tomēr var arī bez sava Belčika. Es sapratu to fenomenu, tās smadzenes? Nu, mēs runājam fenomenu, ka tā kā visi vienmēr saka, ka viņš ir sistēmas spēles vadītājs, bet nu, tikai tā problēma, ka viņam ir sava sistēma un viņi strādā vienkārši. Nu, viņš redz. Nu, es domāju, viņa lielais bonus ir tas, ka viņš nevis tikai ir fenomenāls spēlētājs, bet viņš ir arī spēlētājs treneris. Viņš visiem spēlētājiem viņa komandā, kas ir runājuši, ka viņa intervijas viņa teikšu sezonas laikā, viņš ir devis kaut kādas padomas, tiešām viņus uzlabojas. Viņš 20 gadus spēlē to spēli. Tā kā, nu. Protams, nevien tavā lokā, kur amerikāņu futbols ir prioritāte numur viens sporta veidu ziņā, bet arī pārējiem latviešiem kaut kāds asumiņš bija skatīties vai vismaz pievērst uzmanību, jo Niks Kaizers, latviešu izcelsmes amerikāņu futbola spēlētājs, cik tu daudz par viņu zināji un vai to personīgi bija kaut kāda saikne ar viņu vispār? Es viņu neesmu nekad saticis, es domāju, laikam viņš sāca spēlēt, ka viņš Amerikā bija, bet nu, es viņu tikai varu apskaust mālecis latvietis. Tu pievērst uzmanību viņu darbībām laukumā šajā naktī? Es viņu neredzēju laukumā, jā. Labi, tas salīdzinājums par 11 minūšu action, saucamo 4 stundu translāciju. 4 stundu translāciju, 11 minūtes īstā spēles laika, cik ļoti varbūt tev sirsniņā dur šāds varbūt stereotipisks skatījums uz amerikāņu futbolu. Man tas ļoti tur, kad, nu, es nezinu, kad tu zini, es spēlēju to spēli, tu viņu skaties, tev visu laiku sirsniņa kustās. Tad, kad tu pamaini paspēlē to spēli, tu nevar pālpot visu tās 4 stundas apmēram, tā kā, nē. Skatīties ir grūtāk. Ilgāk, es domāju. Nē, es nezinu, nu, tas ir vienkārši, nu, ka tev futbols nav sirdī, ja tev tālāk. Latvijā un visticamāk Eiropā populārāks, protams, ir regbijs, un amerikāņu futbols tik, cik varbūt mūsu pusē filmās vai kopumā Amerikas kultūrā, cik ir patērēts. Ko tu varētu pastāstīt, kas ir amerikāņu futbols, kas šī ir par spēli? Es domāju, tas ir jau tas klasiskā klišē, ka amerikāņu futbols ir kā šahs uz zaļā laukuma. Tā ir tāda ļoti demokrātiska spēle. Tur spēlēt var visā. Tur arī tava auguma cilvēks varētu spēlēt uz vienu laukumu ar mani. Uztvērš to kā komplimenti. Tas ir tieši tā. Nu, uztvērš to kaut kā komplimenti. Tur vienkārši var spēlēt visu, un viņi ir ļoti saržīti. Viņi spēlē ļoti dažādi. Tas ir tas, ko es pateiku. Par tevi pašu, tu esi izmēģinājis dažādas sporta veidus, bet ja mēs tieši par amerikāņu futbolu, tad Latvija, Serbija, Somija un Vācija. Nu, Vācija tas ir tāds prestižākais šeit Eiropā, tas ir vislabākā vieta, kur var spēlēt, visprestižākā vieta, kur tas līmenis ir visaugstākais. Pastāsti, ja Vācija, nu, kaut kādas atšķirības no amerikāņu futbola, ko mēs esam pieraduši redzēt, kaut vai nu, to, cik liels ir tas komportāts līmenis. Nē, nu, tur jau, nu, kas ir atšķirība, tāpat tās jau viss. Atšķirība tas, ka nu, skatītāji ir mazāk, tāda arī ir atšķirība. No algas mazāks. No... Algas, nu, protams, nu, to jau neviens neredzēs. Bet, nu, jā, nu, skatoties no malas, tas ir atšķirība vienīgais. Nu, tas, ko visi vienmēr saka, atšķirības ar kaut kādām koledžas līmeņiem un kaut kādu Kanādu un NFL, piemēram, ir tas, ka vienkārši spēle ir mazliet lēnāk skatoties no malas, liekas. Bet, nu, tāpat tās ir liels sitieni, ir liels izspēles. Nu, ja tev pat sirdī ir futbols, ir jau tāpat skatīties. Sevi tu dēvē un uzskata par profesionāli?
Es sev dēvēju par profesionāli, jā, es esmu algotnes, tur, kur vajag kādu quarterback salaust, tur es eju. Tu divreiz esi arī bijis NFL startotiskajās nomtnēs, ja mums ir varbūt vieglāk izprast gan NBA, gan NHL šo drafta principu, kad arī uz ārpus Ziemeļamerikas sportistiem skatās, tad kāds šis princips ir NFL, cik viegli vai grūti ielausties vispār tajā apritē noteikti, jo, protams, tas pārstāvē tas Ziemeļamerikas tirgus, ko viņi paši sargā. Jā, nē, nu tas spēlējam, tas jau tāpēc kā no paša sākuma, kad es sāku futbolu spēlēt, tas ir tik viegli ir kā nopirkt loterijas biļeti un uzvarēt. Un tā kā šeit, piemēram, ir paņem katru gadu 8 līdz 4 spēlētājus no ārzemniekiem, un viņi tā kā tikai no ārzemnieka, kas nav amerikāņi, viņi savā starpā sacenšas. Un lielākais tur ir cilvēki, kas spēlējuši koledžā. Tā kā, nu grūti. Tas tāpēc, ka viņi sargā savu tirgu, jo, piemēram, NBA un NHL šī starptautiskā Viņi ir mēģinājuši izplisties visā pasaulē. Nē, nu viņi ir mēģinājuši, bet nē, nu te jau lielākais vienkārši tas, ka viņi nevar ne jau sargāt. Vienkārši ārzemnieki, kas nav spēlējuši no pamatskolas futbolu, kur viņi iet 20 gados, viņi jau ir tur 15 gadus mēram spēlējuši, tad vienkārši tā pieredze ir vienkārši. Amerikāņi tie, kas savā sistēmā spēlējuši, viņi vienkārši, nu, viņiem bet, ja nav eiropiešu nav Amerikā sācīts. Gan vidusskola pabeidzis un arī koledžu, tad tev būtu vienlīdzīgas iespējas. Es noteikti būtu NFL 100%. Jā, bet kāpēc tu neesi? Ja mēs runājam par šīm divām atlasēm, kas tev varbūt pietrauk un cik tuvu tu biji? Nē, nu pirmo reizi es biju tieši pēc tā, kā man sezona beidzās kaut pāris nedēļas, tā kā mēs, protams, visi bija mazliet savainojies. Nu, otrā reize bija, tas bija šogad, tas bija pa vidus vienkārši, kamēr ir arī atkal jāstrādā, Covid nevar kārtīgi trenēties, tā kā, nu, pagaidām es vēl neesmu bijis pietiekami labs atlēts, lai būtu tur. Mēs redzējām gan ap stadionu, protams, arī ne pandēmijas apstākļos, ir īpaši Superbola laikā, nu šis pūles un šovs apkārt ir milzīgs, bet pati komanda, cik viņi ir milzīgi un sazaroti, jo nu, tur laikam nav vienkārši uz viens rokas pirkstiem saskaitām spēlētāji, tur pat cik vairākas rokas. Jā. Dzimšanas dienās katrs pa piečukam samet baigi labā dāvanu. Jā, nu, vienu. Nē, nu, tur ir ļoti daudz, nu, viens ir paši spēlētāji. Tad cik viņi ir vispār? Nu, uz nu, komandas sastāvā uz spēli, man liekas, var būt 53, un tad ir, protams, vēl rezerva, un tad ir vēl, protams, cik tur, es nezinu, tur nu, rezerva, cik 20, 30? Es tieši cik, es nezinu, nu, tur, man liekas, ir 10, man liekas, ka 10 drīkst būt. Bet visiem komandas biedriem vārdus tu zini? Savā komandā. Nē, noteikti. Nē. Nu, es katru gadu spēlēju citā komandā, tā kā gandrīz. Tā kā... Sezonas beigām varbūt ir paspēja iemanīties un tad jauni komandā. Nu, tad varat izskatīt. Nu, tā kā es atpazīšu viņu pēc sejas ar to pietiek. Tu minēji, jā, to, ka ir dažādi šo rangu spēlētāji, quarterbacks kā saspēles vadītājs. Jā. Ja tu esi vairāk aizsardzības balsts, ko tas nozīmē? Tavs galvenais uzdevums ir vienkārši apturēt viņu tos... Nu, mans galvenais uzdevums, teiksim, ja spēlēt pret Brady, man galvenais uzdevums būtu viņu salaust. Piemēram, jūs skatījāties Superbowlu, tad Mahomes gandrīz salaust. Jā, šeit varbūt var pakomentēt, kā, jā, nu, re, kā tieši, tu salauz. Nu, tieši tā arī bija. Es tiku cauri gārdu apstādināju, titulēs, kad sānu uzmetu gaisā teklu un no gāzes saspēles vadītājs. Nu, viņš ir lēns, viņš bija vācijas saspēles vadītājs. Tad ir atšķirīgs starp amerikāņiem un eiropiešiem. Viņš domāja pārāk ilgi. Sadzīšos, Gārli, man vakardien, vai šonek precīzāk sagot, bija pirmā reize, kad es tiešām no zvana līdz zvanam noskatījos amerikāņu futbolu. Un, Es negribu izklausīties nekompetents, bet man tik daudz, kas nebija skaidrs. Un it īpaši par šiem veidiem, kā tiek apturēti spēlētāji, jo, piemēram, izskatās tik ļoti brutāli, un šietam tur jābūt sodam, bet soda nav. Tad attiecīgi ir epizode, kur iedod sodu, un tas sods ir, es domāju, jau iepriekš bija jādod. Nē, nu, vienkāršākais veids, kā uz to skatīties, ir, ja tev ir bumba, tad tev pa lēmu var darīt, ko tu gribi. Nu, tur galvā gluži nevajag ietriekties, bet visur citur bet vienalga, redzēt, cik stipri ko var darīt. Ar kakla rajonā, tur... Jā, nu, tas pa, nu, tur bišķiņ, tur, protams, ir kaut kādi tie noteikumi, bet es palējām atkarīgs no tiesnešiem. Bet nu, nav tik traki, nav tā. Adrenalīns jau tas kaut kādus zilums sajūta tikai nākamajā dienā. Nu labi, vai tu esi redzējis to concussion, ja, vai concussion, es neatceros, concussion, kā. Concussion, jā, saucās filmu ar Will Smithu, jā. Smadziņas atricināja. Jā, nē, par tām smagajām traumām, kas var būt tieši par galvas, par smadziņu traumām, kas var būt pēc karjeras un kādas tur komplikācijas, jā. Pēc tam ir tas tev vispār nebiedē, tu pagaidām nu, baudi visu. Nē, nu tas ir, protams, tas ir zināms risks, bet, nu, teiksim, man ar futbolu ir tā, es viņu pamēģināju, es sapratu, ka tā ir mana dzīves mīlestība. Tā kā tu atradīsi vienu to lietu, es nezinu, kas varētu tev likt apstāties pamest to. Tu viņu tos, nekas cits neliek tā justies, kā spēlēt futbolu. Tā kā. Bet tava pozīcija, cik traumatiski salīdzot, piemēram, tas, ko varbūt virspusē mēs zinām, Toms Breidīs, viņa pozīcija un tava pozīcija, jā. Raksturo šo traumatismu atšķirību. Nu, lielākoties, mana pozīcija ir traumatiskāka, bet, nu, mēs, protams, mums ir vairāk jāstāst kopā. Nu, teiksim, Tom Brady, viņam ir vismaz 5 vai 6 cilvēki, kas visi viņa uzdevums ir viņu pasargāt, lai viņam neviens nevienas. Savā ziņā miesasargi. Tieši kā miesasargi. Man ir diviem, trijiem tādiem, kas vēl lielāk pa mani jātiek cauri, tā kā.
Nu, un viņi var man darīt jebko, mēģināt, jeb no kura leņķa, tā kā, nu, ir traumatiskāk ar man vidēji. 2019. Gads bija pēdējā reize, kad tu spēlēji 20. Gadā pandēmijas dēļ, tā sezona arī jums aprāvās, bet tagad tu gatavojies jaunajai sezonai un gatavojies kopā ar regbistiem Latvijā, ar miesniekiem. Jā. Tev tur nezobo, tur kā ķīveris aizsargi, ko tur nav, kas tas tur? Nē, nu tā jau ir, bet nu, ik pa brīdi man sanāk, viņi sakal tur kaut kā nolikt, un tad ir tāds, nu hei, kas te jūs mīkstie regbijas spēlētāji? Šo dzirdēs tagad jau bet, nu, nē, nu, nē, nu, tā jau arī būs nākamajā treniņā, viņi man nolikt sakal, bet nu, tur jau ir tā lielāka atšķirība, ir izturības atšķirība, jo regbijas tas ir tās tā kā cross maratons, tur amerikāņu futbolists daudz mazi sprinti vienkārši tur. Raksturo varbūt tiem, kas varbūt ir tikko pieslēgušies un mēģina vēl saprast amerikāņu futbola būtību, tavs ceļš līdz tavam mērķim NFL. Cik viņš ir saredzams, cik viņš ir vēlamā formātā? Nu, teiksim tā, kā jūs teicu, kad es sāku to darīt, tas bija tā kā uzvarēt loteriju. Nu, tagad jau tas ir diezgan aizsniedzama attālumā. Nu, palielam tas ir atkarīgs, cik daudz man sanāks naudas sakrāt, lai es varu iet kārtīgi trenēties Amerikā gada beigās. Tā kā, nu, redzēs. Nu, tad no miesniekiem ienākuši informācijas, jā, ka tev grūti garām tikt. Tā ir viena tāda tava īpašība, otra ir tāda, ka nu, ar to mēli tu gan asi. Šādi tad pastāsti, ja sporta afido saka to, sauc to par trash talk. Uz ko tu spiedis? Uz izskatu, uz jūtām? Es nu kā, katram cilvēkiem ir savu. Tu viņam kaut ko pasaki, runā, tu viņam mēģina ar dažādiem leņķiem. Tu vienā brīdī tu redzi, ka viņam bez šī cirsniņā iesāpās. Nu, bet tas jau iedod to asumiņu. Tas jau nav tāpēc, lai es gribu aizvainot. Tu arī var uztrenēt? Vai tu biji tāds jau skolas laikā? Es domāju, tas ir... Nē, nu uztrenēt, ja tu gribi, tas noteikti. Bet nu, man tas, domāju, nāk dabiski. Tas vienkārši padara dzīvi mazliet jautrāk. Par tiem treniņiem pastāsti, cik ļoti daudzveidīgiem tiem jābūt, lai tu varētu laukumā darīt to, ko tu dari. Šeit mēs redzam tur ļoti daudz dažādu paņēmienu. Nu, teiksim, man ļoti nepatīk lielīties, protams, bet manai pozīcijai jābūt visatlētiskākajai, jo mums ir jāskrien tik ātri kā maziem, super ātrajiem ķērājiem. Tai pašā laikā mums jābūt tik stipriem, ka mums ir diviem čaļiem, kas vēl lielākas, visu, ko viņi trenēs, tikai mūs apstādināt, mums viņi jau var noturēt. Tā kā, nu, ir ļoti dažādi, jo tev no visādiem leņķiem var būt dažādos ātrumos, tu pats būs dažādos ātrumos, visām locītojām jābūt ļoti stipriem. Par to, ko tu spēji, tūlīt paskatīsimies, bija 4,8 sekundes 40 jārdis, atceros, ja? Tas ir 4,7, bet nu jā. Paskatāmies bobslejas atlasi, kur tu arī esi teicis, ka tu gribētu pamēģināt spēkus. Jā, jā. Šeit Zina Tekmaņa šodien sazinājos vēlamie rezultāti. 30 metri skrējienā gaitā, 2,95. Francesco Friedrichs skrien 2,80. Jā, tas ir šobrīd pasaules čempions. Tad ir pietupienā 240, 260, to tu vari? To es varētu šodien, jā. Un 170 kg guļus. Jā, to es arī varētu šodien. Nu, tur tā skriešana nebūtu tā grūtākā daļa, bet, nu, kā jau mēs runājām, man ir bišķiņ svars jāzaudē. Tur ir tādiem 105 kg jāmēr. Mērķēt, cik es saprotu. Tur, cik ļoti tev varbūt ir lence bobslejs vismaz Latvijā? Vēlreiz? Cik ļoti tev bobslejs lence mēģina varbūt pārvilināt? Zina Sekmans varbūt ir zvanījis, un viņam es varbūt atteicis. Nē, es neesmu runājis. Es gribēju šogad pamēģināt, bet es sapratu, ka tā kā, nu, kad es to mēģināju darīt, gribēju darīt, bija vasaras vidū, un viņiem tie trājauti ir pavasarī, tā kā es viši nokvēju, bet nu, šogad pamēģināšu, tas man ir ieliktas kalendāri. Nu, vienīgais tur tas augums ir, bišķi pagārais, 1,97 m. Bišķi ir smags, bet nu, nē, nu, kā tas jau viss beig galu galā, nu, tik jau patrenēties kopā, tas ir galvenais. Pēc tam jau viņi redzēs, tas ir atkarīgs, cik labs sportists esi. Zins gan teica, ka tu varot negaidīt tās atlases, kad atnāc vienkārši kādreiz, kas sarunāts kādu treniņu, kamēr esi vēl Latvijā. Bet ja mēs tā varbūt salīdzinām amerikāņu futbolu un to dīķi, kas ir tur NFLs, tas nav dīķis, popularitāte, nu, neslīdzamā bobslē, bet tu tāpat gribi bobslē pamēģināt. Nē, nu, pamēģināt. Teiksim, man vecmāmiņa baigi nepriecājas par to, ko es daru amerikāņu futbolu, viņi to nepārāk saprot, nu, bet, teiksim, bobslē viņi vienmēr skatās, viņi par to ir ļoti hype, tā kā, nu, es nezinu, ja es kaut ko tur varētu darīt, es domāju, teiksim, vecmāmiņai būtu prieks. Paldies. Tad gaidīsim jaunumus ar tavu karjeras attīstību, saprot, ka līgums jau kabatā, bet pagaidām nevar atklāt, kur nu, Eiropā. Tā ir, es tikai gribēju pateikties savam aģentam Džojan, ka viņš man palīdzēja šo nokārtot. Nu, paldies, lai veicās. Un, kas zin, varbūt pēc gadiem arī tu būsi Superbolā, un tu būsi vēl viens iemesls, papildus iemesls mums skatīties. Nu, jā, tur īkšķi.